Glābšanas dienestiem cīnoties par mūsu drošību un veselību, karavīriem iestājoties par mieru un sportistiem tiecoties pēc labākiem rezultātiem, katra detaļa ir no svara. Ir būtiski, lai formastērps ir ērts un netraucē kustēties. Rīgas Tehniskās universitātes zinātnieku sadarbībā ir radīts prototips sensoru matricei, kas palīdz objektīvi novērtēt apģērba lielumu atbilstību. Pirmo reizi izmantoti šķiedras optiskie sensori. Ikdienā mums nav pārāk svarīgi, vai mums tas apģērbs kaut kur spiež vai nespiež, mēs izvēlamies to pēc savām ērtībām. Ja man patīk apģērbs, man patīk, kā viņš izskatās, es viņā jūtos labi. Interese par šādu te antropometrijas un lieluma atbilstības pētījumu radās tajā brīdī, kad mēs nonācām pie kaut kādiem specifiskiem apģērbiem. Tie ir apģērbi, kas ļoti cieši pieguļ ķermenim, piemēram, sportista triko apģērbi. Tie ir apģērbi, kuriem ir kaut kāds speciāls uzdevums un viņi ir smagāki nekā parasti ikdienas apģērbi, tā piemēram, uniformas. Trešā kategorija, kam tas varētu būt noderīgi, ir tie, kuri nespēj atbildēt paši par sevi. Ja? Respektīvi cilvēki ar kustību traucējumiem, cilvēki ar mentālajiem traucējumiem. Matrica var kalpot tam, lai noteikt, vai viņam ir vai nav ērti. Zinātnieci norāda, ka, piemēram, speciālajos dienestos strādājošie un karavīri ir pieraduši pie grūtībām, tāpēc paši nemaz nevar objektīvi novērtēt, vai uniforma ir ērta. Tas pats ir arī ar sportistu apģērbu. Īpaši, ja mēs runājam par sportistiem, kas cīnās par sekundes desmitdaļām un simtdaļām. Ja muskulis ir noslogotāks nekā viņam pienāktos būt, tad, protams, ka tas ietekmē arī rezultātu. Šāda te sensoru matrica var palīdzēt parādīt, kur šis muskulis ir pārāk noslogots. Matricas pirmsākumi meklējami 2020. Gadā, kad maģistra darbu aizstāvēja Liena Siliņa un Jolanta Graudone. Kur rezultātā tad bija šī tā viena matrica, kura uzrāda to, kā iedarbojas apģērbs uz cilvēku ķermeni. Nosaka spiedienu, arī temperatūru, arī to, kādā veidā šis spiediens mainās, atbilstoši tam, kā mainās apģērbs. Tagad zinātnieki to pilnveidojuši, izstrādājot jaunu metodu sensoru iestrādē tekstilā, kā arī izmantojot un salīdzinot dažāda tipa elektriskos un optiskos sensorus. Tiek izmantotas divas tehnoloģijas. Vienas pamatā tiek izmantoti elektriskie kapacitīvie sensori, respektīvi spēka sensori, ar kuriem var noteikt, kāds spēks tiek pievilkts konkrētā apģērba punktā. Šis prototips ir izstrādājis ģērbs, kurš tiek pavilkts apakšā uz cilvēka, un virsū uzvilkts nepieciešamais apģērbs, jau kura lieluma atbilstība tiek noteikta. Šeit jūs redzat elektriskos sensorus šādā te veidā, jeb kapacitīvos un optiskos. Tā ir šķiedra optika, kurā ir iedizināts šķiedra Breger režis, un kurš darbojas uz stiepes bāzes, un kad tiek veikta apģērba deformācija, viņi stiepjas kopā ar apģērbu un tiek novērtēts tieši tā apģērba piegulums pie cilvēka ķermeņa. Un otrs sensors savukārt deformē spēku, jeb spiedi uz cilvēka ķermeņa no konkrētā ģērba gabala. Dažāda veida elektrisko un optisko FBG sensoru iestrādē apģērbā un prototipa testēšana, salīdzinot fizisko parametru datus un sensoru rādītājus, pierāda, ka sensors un to kombināciju ir liederīgi izmantot apģērba lieluma atbilstības novērtēšanā. Projektā iesaistīts arī industriālais partneris Afox Solutions, kas šobrīd veic tirgus analīzi un izskata tehnoloģijas tālāku pielietojumu. Iepriekš līdz šim neviens nav veicis pētījumus vai ir iespējams pielietot šķiedru optisko sensors tieši apģērba lieluma atbilstības veikšanai. Optiskiem FBG sensoriem ir ļoti plašs pielietojums, kā piemēram industriālā doktorantūras projekta ietvaros, kas tiek realizēts ar Latvijas mobilo telefonu līdzfinansējumu. Šie tie optiskie FBG sensori tiek integrēti autoceļu infrastruktūrā, izveidojot viedo ceļu, kur palīdzību mēs varam veikt gan temperatūras, gan deformācijas mērījumus reāla laikā. Šos optiskos FBG sensors var integrēt arī aviācijas nozarēs, piemēram, integrēt lidmašīnās, integrēt lidmašīnas spārnos un mērīt tās vibrācijas. Nu, to arī mēs varam redzēt pasaules līmenī, ka šos sensors izmanto arvien biežāk un biežāk, sākot ar zinātni un ēnām pakāpnes pāriet arī industrijā.